Čau, mani sauc Agnese un esmu klāt ar jaunāko Būt LV video apskatu. Šoreiz uzmanības centrā ir nonācis Toshiba satelēta L755 portatīvais dators. Kā jau lielākā daļa Toshiba lolojumu, arī šis izceļas ar diezgan interesantu dizainu. Ierīces korpuss brūnā krāsā un izrotās ar smalku rakstu. Vāka vidū atrodas liels ražotāja logo. Dators ir aprīkots ar 15,6 colu displeju, kurš nodrošina asu, pošu un visādi citādi kvalitatīvu attēlu. Pārklājums ir glancēts. Displeja izšķirtspēja ir 1366x768 pikseļi. Apkārt displejam ir melns glancēts rāmis, kurā iebūvēta tīmekļa kamera, kā arī mikrofons. Jāpiemin, ka ierīcei ir visnotaļ kvalitatīvi iebūvētie skaļruņi, kuri atrodas Toshiba ierīcēm raksturīgajā padziļinājumā. Tiek nodrošināts pietiekami skaļš un kvalitatīvs skanējums, lai bez raizēm varētu noskatīties kādu filmu vai nodrošināt fona mūziku vidēja lieluma istabai. Toshiba satelēta L755 aprīkots ar melnu, nedaudz spīdīgu tastatūru, kas lieliski iederās kopējā ierīces vizuālajā ansamblī. Taustiņi ir diezgan lieli un ērti, kā arī salīdzinoši klusi. Kā tas pienākas lielākajai daļai 15,6 colu portatīvo datoru, arī šim ir ciparu taustiņu bloks, kurš noteikti patiks tiem cilvēkiem, kuriem bieži nākas darboties ar skaitļiem. Zem klaviatūras novietots maziņš taustiņš, kurš paredzēts skārienjūtīgā paliktņa ieslēgšanai un izslēgšanai. Pats paliktnis ir pietiekami liels un ērts, lai piemēram sērfojot tīmeklī vai citās ikdienas darbībās tas spētu aizstāt peli. Tiek atbalstītas multi-touch funkcijas, ar diviem pirkstiem iespējams ritināt, savukārt pieskaroties paliktnim ar trīs pirkstiem, tiek atvērta tīmekļa pārlūkprogramma. Toshiba lolojums var lepoties ar trīs USB pieslēgvietām. Viena no tām atbalsta ievērojumu ātrāko USB 3.0 standartu. Tāpat arī pieejama HDMI izeja, lai datoru varētu pieslēgt piemēram televizoram un izbaudīt spēles vai filmas uz lielā ekrāna. Lai arī šodien apskatāmais portatīvais dators ir pieejams par diezgan patīkamu cenu 409 latiem, tas ir pietiekami jaudīgs. Intel Core i5 2,3 GHz centrālais procesors, 4 GB operatīvā atmiņa un NVIDIA GeForce GT 525M grafiskā karte spēj darbināt Call of Duty Modern Warfare 3 datorspēli uz augstiem grafikas iestatījumiem bez jebkādām problēmām. Arī Windows iebūvētais veiktspējas tests sistēmu novērtē pieklājīgi. Procesors un grafiskā karte gaminga izpildījumā attiecīgi saņēmuši 6,9 un 6,5 balles no maksimums iespējamajām 7,9. Dators tiek piedāvāts ar 640 GB cieto disku, uz kuru jau uzinstalēta Windows 7 Home Premium operētāja sistēma. Tātad pēc Toshiba satelēta L755 iegādes atliks vien ierīci izpakot, ieslēgt, ievadīt nepieciešamo informāciju, kas būs pa spēkam katram, un būs jau iespējams sākt darbu, izklaidēties vai spēlēt spēles. Šodien apskatītais Toshiba satelēta L755 būs lielisks tiem, kas meklē kompaktu mājas izklaides centru par pieņemamu cenu. Par 409 latiem iegūstam ierīci, kas bez problēmām spēs darbināt jaunākās datorspēles, turklāt ar komplektācijā iekļaut operētāju sistēmu.